Re, viss ēters ir te! Ir 7 no rīta, labrīt, un ziemas šonedēļ vēl Latvijā nebūs. Arī šis rīts ir silts, diezgan nomācies, bet vēl tuvākajās stundās, kad uzausīs saule, tā starp mākoņiem parādīsies, un temperatūra šobrīd no 4-5 grādiem valsts austrumu daļā un Kurzemes dienvidos līdz 7 grādiem jūras piekrastē Kurzemē, dažviet Vidzemes rietumos mazliet arī līst. Dienas gaitā debesis pakāpeniski apmāksies pēcpusdienā Kurzemē, bet uz vakarpusi jau visos reģionos vietām gaidāms arī nelielas lietus. Dienvidrietumu vējš mērena stiprs, brāzmas 8-13, piekrastē 15 metru sekundē un gaisa temperatūra pie jūras pakāpsies līdz 9-11 grādiem. Pārējā valstī saglabāsies diezgan līdzīgi kā arī šobrīd 5-7 grādi. Arī Rīgā vēl dienas pirmajā pusē brīžiem saule parādīsies, pēc tam debesis apmākušās, vakar pusē līs un temperatūra visu dienu ap 7-8 grādiem. Vēl līs par dažām turpmākajām dienām. Nākamajā naktī gaisa temperatūra Latvijā 5-11 grādi, daudzviet nelielas lietus dienā no 8 līdz 12 grādiem, trešdien vēl mazliet siltāks naktī no 6 līdz 11, dienā vietām līdz 13 grādiem, dažviet nelielas lietus, bet otrdien lielākajā valsts daļā tomēr paies ar savu.